Arī pie šī daudzdzīvokļu nama nokritušas drona atlūzas, pagalmā izrauta pamatīga bedre, bet ar trieciena vilni cietuši arī apkārtējie nami. Так бахи всё. Он же он я он дырка, он видите, яму. Увидели, да? Nodārdēja un viss. Redzējāt tur to bedri. Lidoja te šurpu turpu. Dārdēja, šāva. Nu tā tas arī bija. O, bahali, streļāli. O, nu jā znāju. Nu tā kā tā nu bija. Nikolais uzved dzīvoklī apskatīt postījumus. Durvis bija ciet, atrāva vaļā, atslēga strādā, bet slēdzene atrauta. Mēs drusku te pieklājām, jo ļoti augsti jau. Ļoti bailīgi bija. Nu, mazliet, bet nekas. Esam dzīvi un veseli. Logu salabosim. Visur dzirdama saplēstu stiklu un darbarīgu skaņas. Leonīdam izārdīts balkons. Lūk balkons, un tur logs, un tur arī. Tīram tagad visu, un tagad gaidām. Pakaždjom. Kāda palīdzība jums būs? Ceram, bet mēs esam ukraiņi. Visu rītu te strādājusi arī mediķu brigāde, sniedzot palīdzību cietušajiem cilvēkiem. Mēs sniedzām palīdzību 7 cilvēkiem. Tās lielākoties bija viegli traumas, lielākoties cilvēki bija savainojušies ar stikliem. Bija stress, paaugstināts asinsspiediens un dažādas locekļu traumas, lielākoties no stikliem. Mājas sakopšanas darbi ilgs vēl labu laiku, bet cilvēki arī atzīst, ka pēc tik smaga uzbrukuma sekas varēja būt arī baisākas. Tikmēr vairākas stundas patvērtnē pavadījis arī Latvijas prezidents Edgars Rinkevičs ar komandu, kas pat laban atrodas vizītē Kīvā. Katrā gadījumā, es teiktu tā, mums vēl ir daudzas lietas, ko pašiem mūsu valstī saistībā ar civilā aizsardzību faktiski veidot, un tā Ukrainas pieredze, pretgaisa aizsardzība, tas, kādā veidā strādā civilā aizsardzība, tas, kā strādā apziņošana, tas, ka varbūt nevajag domāt, ka mēs spēsim sabūvēt visur mums patvērtnes, bet drīzāk kādā veidā pielāgot to, kas ir iesnīcā šeit, tas ir pagrabstāvs kaut kur daudzdzīvokļu mājā, tas ir pagrabstāvs kaut kur noteikti tas ir jāizbūvē. Tās ir lietas, kuras, protams, paņemt līdzi un diskutēt ar mūsu pašu atbildīgajiem dienestiem, atbildīgām amatpersonām. Dronu uzbrukums Kijevai notiek dienā, kad Ukraina piemin 90. Gada dienu, kopš padomju režīma īstenotā Holodomoru, kurā bojā gāja vairāki miljoni ukraiņu. Pēc tam, kad gaisa trauksme pilsētā tika atcelta, prezidents Rinkevičs kopā ar Ukrainas prezidentu Volodimiru Zelenski, Lietuvas un citu valstu vadītājiem apmeklēja Ukrainas traģēdijai veltīto piemiņas vietu. Un vēlāk piedalījās arī Ukrainas graudu eksporta problēmām veltītā samitā. Vēlāk kopīgā preses konferencē līderi atzina, ka šī rīta uzbrukums vēlreiz skaidri apliecina, cik svarīgi ir nodrošināt Ukrainu ar pretgaisa aizsardzības sistēmām. To atbildot uz Latvijas televīzijas jautājumu, atzina arī prezidents Volodimirs Zelenskis. Šodien tika uzsūtīti 75 droni. Lielākā daļa tika notriekta, no tiem lielākā daļa Kīvā. Tas nozīmē, ka Kīvā ir laba pretgaisa aizsardzības sistēma. Bet ir vietas, kur tā ir reāla problēma un kur lido visi iespējamie ieroči. Raķetes, droni, S-300, artilērijas šāviņi. Apgabalos, kas ir tuvu robežām, Zaporižē, Hersonā, Dnipro, Donetskas apgabalā ir ļoti smagi, jo tur lido visi. Černihiva, Sumī, Čerhasī, tur ļoti vajag konkrētu atbalstu. Un tas ir konkrēts lūgums, ko Ukraina izsaka visām sabiedrotajām valstīm. Atbalstīt mūsu pretgaisa aizsardzības sistēmu. Un arī šī tikšanās ar žurnālistiem beidzās ar gaisa trauksmi un delegācija došanos uz patvērtni. Par laimi, Kīvu jauni sprādzieni šoreiz nesatricināja. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Kīvas, Ukrainā.